lai izvairītos no jaunām ekonomiskām sankcijām no Krievijas puses. Ja jūs būtu prezidents, kādu lēmumu jūs pieņemtu attiecībā uz Putinu? Ne, nu, lieta kāda, tad, ja runājam par Eiropas Savienību, katrai Eiropas Savienības dalībvalstī ir atšķirīgs ekonomiskā attiecību īpatsvars ar Krieviju. Lielākais tas ir Latvijai. Līdz ar to Latvija ir visjūtīgākā gan, ja Eiropas Savienība pielieto sankcijas pret Krieviju, gan arī, ja Krievija atbild ar kontra kādām sankcijām. Lūk, un par cik mēs esam visjūtīgākie, tad, protams, Latvijas vadītājiem jābūt ar visatbildīgākajiem, un ja un pirms Latvija atbalsta jebkādas sankcijas pret Krieviju, jābūt ir pilnīgi skaidri nodefinēts, kādas būs šo sankciju sekas Latvijas tautsaimniecībā, kādi Latvijai būs zaudējumi, un jābūt skaidrs finansējuma avots, kā šo sankciju rezultāto negūtos ieņēmumus vai zaudējumus kompensēts Eiropas Savienība. Kamēr nav skaidrs, kā šo zaudējumus kompensēs Latvijai, Latvijas tautai, Eiropas Savienība, Latvija nedrīkst ātrāk piekrist ekonomiskām sankcijām, un viss Latvijai ir veto tiesības. Šobrīd iznāk kā? Tad Latvija ar vieglu roku Rinkeviča personā piekrīt ekonomiskām sankcijām, un pat ir iniciātori ekonomiskām sankcijām, neprasot kompensāciju, neprasot finansējumu, lai Latvija saņemtu kompensāciju par zaudējumiem, jeb negūtiem ieņēmumiem sakarā ar Eiropas Savienības sankcijām pret Krieviju un otrādi Krievijas sankcijām pret Eiropas Savienību, tas skaitā pret Latviju. Šāda politika ir absolūta bezatbildība. Protams, mēs it kā, praktiski, mēs maksājam, Latvijas tauta maksā ļoti lielu cenu uz vienu iedzīvotāju, lielāko pasaulē cenu uz vienu iedzīvotāju par ekonomiskām sankcijām pret Krieviju. Latvijā katrs no mums maksā lielāko cenu pasaulē. Kāpēc? Nu, mēs tā visi ļoti gribam maksāt? Es domāju, ka nē. Vismazāko maksā amerikāņi. Vispār neko nemaksā. Nu, vai tikpat kā neko. Nu, pa to iet runa. Un Rinkevičs lielās, ka mēs maksājam visi lielāko cenu. Un atkal, ko tas nozīmē? Tas nozīmē zemāks dzīves līmenis. Tas nozīmē, ir zemāks dzīves standards, tas nozīmē, ka aizvien vairāk cilvēku brauks prom. Nu, tas ir tāds, tas rezultāts. Ja. Tas tieši ietekmē, negatīvi ietekmē Latvijas iedzīvotāju dzīves līmeni. Un Latvijai ir iespēja tam pretdarboties. Ja mēs nebūtu Eiropas Savienībā, tad mums nebūtu tāda iespēja veto tiesības uzlikt. Mēs esam Eiropas Savienībā, mēs šos veto tiesības neizmantojam. Ļoti nepareizi. Kā jūs domājat, ja Latvija draudē to ar to, ka izmanto savu vietu tiesību, tad būtu iespēja dabūt Eiropas Savienības bagātajām valstīm vienkārši kaut kādi kompensācija? Protams. Vienkārši tas process neatstāvīt, sams ir process. Nu, nē, mums ir veto tiesības, un mēs viņas izmantotu, tad, protams, viņi būtu spiesti konkrēti apsolīt un konkrēti piešķirt mums naudu. Un tur vajadzētu būt tā, pa priekšu nauda un tad mūsu balsojums, nevis otrādi. Tāpēc, ka ja nobalso, tad sankcijas ievieš, pēc tam eitu dabu. Un piensaimniekiem solīja, Eiropas komisārs te bija atbraucis, ja, pirms viņa savām pilnvaru beigām. Apsolīja, nekas no, gan izņemt to, un no tā nekas nenotika. Piensaimnieku zaudējumi mēnesī ir 8 miljonu eiro, mēnesī. Tad no augusta ir šīs reālās sankcijas. Tad augusts, septembris, oktobris, novembris, decembris, 5 mēneši, 40 miljoni, iedot 8 miljoni. Nu, 40 miljoni, 8, katram saprotams. 32 miljoni ir caurums. Nu, tad tāpēc nedrīkstē Latvija balsot par sankcijām, kamēr nav, mēs neesam saņēmuši. Bet, protams, Latvijai jābūt ir aprēķiniem. Sankcija rezultāts būs tāds tur. Ja? Arī šobrīd jau, arī Ventspils pašvaldības budžets nav saņēmis nevienu santīmu kā kompensāciju par sankcijām.
Es te lieku kopā sankcijas Eiropas Savienības pret Krieviju, Krievijas pret Eiropas Savienību, jo tas ir viens process, jā, tā kā, nu, viņu nevar tur sadalīt. Jā, tāpat arī Ventspils brīvos pārvalde no saņēmis. Nu, un tie cilvēki, tur 370 cilvēki, kas ir atlaisti zivu konservu kombinātā, nu, arī, nu, ko, viņi dabūs bezdarbnieka pabalstu kādu brīdi, a, kas būs pēc tam? Nu, viņi būs šo sankciju upuri. Nu, es domāju, ka viņi nav pelnījuši, lai viņi būtu sankciju upuri. Nu, nav pelnījuši. Ne tikai tie cilvēki, tās ģimenes, vai ne? Un šobrīd jau tas skar tūkstošiem ģimenes. Ventspilī tikai, nerunājot par citām, visu Latviju. Protams, Rinkevičam personīgi vai Straujumas kundzei, viņiem jau personīgi alga no tā nesamazinās. Tas ir skaidrs. Alga kā bija tā ir, mašīna kā bija tā ir, sekretāri kā bija tā ir, apsardzi kā bija tā bija, komandējumi kā bija tā bija. Nu, visiem viss dzīvē nekas nemainās. Nu, ja viņiem draudētu bezdarbnieka status sankciju rezultātā. Strādāt, bet bez algas, Sarinkeviši piemēram. Ot viņam ir alternatīva. Sankcijas, algas nav. Nu, droši vien, ka viņš kaut kā sāktu savādāk domāt. Tā kā, nu, ja vajag sankcijas, lūdzu, bet tikai tad lūdzu arī kompensējiet. Nu tā. Bet sakot, lūdzu, par to otro jautājumu daļu. Ja tās valstis, kuras piekrīt, nu, Putina uzaicinājumam, kā jūs domājat, vai tādā veidā Putina savukārt tās sankcijas sadalīt par tām attiecīgi dažādām Eiropas Savienības valstīm, kā katru šo ievogumu ir uzņēmuši vai nav uzņēmuši? Nē. Nē, es domāju, ka nē. Nu, uz vēstures notikumiem jau jāskatās ar atvērtām acīm. Nu, pirmkārt, pagājušajā gadu vasarā Francijā tika atzīmēt plaši ar plašiem pasākumiem desanta izcelšanās, sabiedriskā kavaļspēka desanta izcelšanās Normandijā. Jo pagāja 70 gadi kopš šīs desmit operācijas. Atceraties, šajos pasākumos piedalījās arī Vladimirs Puķins. Tas bija, nu, tāds ļoti karsts laiks ģeopolitiskajā konfrontācijā. Pirmais pasaules karš jau sākās Minhenē, ar Minhenes vienošanos. Otrais pasaules karš jau sākās, jūs zināt, Minhenē, ja? Kad Čemberlens, Deladier un Hitlers vienojās, ka Hitleram tiek dāvināta Čekoslovākija. Nu, ne uzreiz, bet sākot ar Sudetiem. Tas jau faktiskais otrā pasaules kara sākums, ne jau 1. septembris. Jūs labi zināt, ka Latvijas likteni pēc otrā pasaules kara izšķīra Jalta, kurā tikās trīs valstu līderi. Ne jau Staļins viens pats. Stīkās Staļins, Roosevelts un Čerčils. Tā kā ASV, Lielbritānija un PSRS. Un tur jau tika nolemts, kāda būs pasaules karte pēc otrā pasaules kara. Un ja mēs aizējam uz kapiem, ja, vai kādā piemiņas vietā, kaut vai Ventspilī, nu, otrā pasaules kara upuri jau ir ļoti daudz. Un vienalga, uz kuriem kapiem jūs neaiziet, tie visi ir upuri. Jā. Pie tam lielākie upuri ir tie, kuri nebija karavīru formastērpā. Tie jau ir lielākie, pēc manām morāli lielākie upuri. Jā. Nu, teiksim, Ventspilī, es vienmēr sāku abedījumu apmeklēšanu ar to piemiņas vietu noslepkatavotajiem ebrejiem, jā, jo viņi jau nebija karavīri. Lūk. Nu, un katrs var izvēlēties, kur viņš iet, uz kuriem kapiem un kā viņš to atzīmē. Man liekas, ka vēsture, protams, vienmēr ir politiska, bet viņa nevajag pārspīlēt to politiku. Jā. Nevajag pārspīlēt. Es redzu, ka šobrīd daudz iet tādā azartā, lai uzkurinātu tāda ģeopolitiskā skaislības, it kā ar tādu baudu skatoties. Jā. Es jums pateikšu tā, es uz tām lietām skatos ar ļoti lielām bažām. Un es jums pateikšu tā, jautājums tāds, vai Krievija var adekvāti atbildēt ASV uz kodolu uzbrukumu?
Ja viņi var atbildēt, tad amerikāņi kodola uzbrukuma Krievijai nebūs. Savukārt, ja Krievija to nevar izdarīt, tad amerikāņi vienkārši nubumbos ar atombumbām, tā kā to izdarīja Japāna, Japānā 1945. Gada augustā, tā viņi izdarīs tagad, bez jebkādiem sirdsapziņas pārmetumiem. Nu, kur atrodas Vašingtona, kur atrodas Rīga attiecībā pret Krieviju. Tā kā tā situācija ir ļoti, ļoti tāda, nu, ļoti tāda. Un nevajag skatīties lietām reāli. Cīņa iet par resursiem. Nafta, gāze, zelts, briljanti, dārgmetāli, viss kaut kas tas ir. Par to iet cīņa. Ne jau par demokrātiju, par kaut ko citu. Kāda demokrātija? Un tā tas ir bijis kopš cilvēks pirmsākumiem. Vienmēr ir bijuši cīņa par resursiem. Un tā cīņa nav pāraugusi karā, tad, ja kāda no pusēm, ja bijis ir kaut kāds spēku līdzsvars. Kā tikai spēku līdzsvars tiek izjauktas, tā sākas karša.